Turpinot mūsu sižeta sēriju par dziesmu un deju svētkiem, Uldis Bierziņš šorīt ir sagatavojis sižetu par vienu no Latvijas deju klasikām – horeogrāfa Ulda Šteina Vavaru polku. Jā, tā ir strauja deja, ko labi nodejot ātrā tempā izrādās nemaz nav tik viegli. Kā tā radās un kā Vavaru polka nonāca līdz deju svētkiem, to tūdaļ redzēsiet sižetā. Deja Vāveru polka radās 60. Gadu beigās un kopš tā laika tā kļuvis ļoti iemīļota dejotāju vidū. Dejas autors ir Ulds Šteins. Vāveru polkā ir tas kāja piesitiens 1-2. Tā bija Vāveru polka un tas ir tas, kas laikam arī visiem dejotājiem ir pilnīgi jau asinīs. Es nezinu, droši vien, ka nav tāds dejotājs, kurš nav dejojis Vāveru polku. Tā man pirmā deja vektorā uz skatuves, tad Liepājā bija koncerti, divi koncerti. Pirmo reizi apgāzos skatuves deļiem. Tā bija strauja deja, jā. To tikai jaunie var. Pirms 50 gadiem Uldis Šteins, kurš pats sev sauc par amatieri, nevis profesionālu horeogrāfu, dejoja tautsdeju ansamblī Dancis. Tomēr Vāveru polkas rašanās ir tieši viņa nopelns. Skatos, nav nevienas polkas. Manā foršajā bijušajā kolektīvā un nevienas polkas. Es atnāku mājās un izdomāju, ka man vajag kaut kādu polku uztaisīt. Palūdzu koncertmeistaram, lai spēlē visādas polkas un sāk mēģināt visādas kombinācijas. Mēģināju, kamēr beidzot atskanēja viena tāda forša melodija, kas man ļoti patika priekš tām polkām. No Melngaļa grāmatas atšķir, tā ir Vāveru polka. Un tā Uldim Šteinam dzima ideja ar šo deju piedalīties Jaunredz konkursā. Lielā ātrumā tika izdomāts, kā Vāveru polka ir jāizdejo. Laika bija maz, jo konkurss notika jau pēc nedēļas. Tur nav nekā cita, tikai kā latviešiem visi zinām soļi. Polka, palēciens un galopiņi. Pārsvarā polka. Un galvenokārt griežoties. Tas pēc asociācijas ar Vāveres riteni. Rezultātā tikai pirms nedēļas tapusī deja konkursā iegūsi pat prēmiju. 1972. Gadā to jau dejoja Latvijas skola jaunatnes dziesmu un deju svētkos. Pēc tam Vāveru polka nonāca arī pieaugušo deju svētkos. Mūsdienās to dejo daudz, jo daudz kolektīvi. Es jau, protams, ļoti priecīgs un pateicīgs, ka viens dancīts dzīvo. Arī šogad Vāveru polka Ulda Šteina virsvadībā tiks izdejota dziesmu un deju svētkos. Ulds Bierziņš, Alvis Balods, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.